Aizvadītā gada nogalē Lazdukalna sajietenams atzīmēja savu 10. Pastāvēšanas gadskārtu. Tiesa šoreiz bez krāšņiem svētkiem un kopīgas jubilejas kūkas, taču ar apņemšanos īstenas svinības sarīkot vasarā. Jāatzīst, ka šī ir vieta, kur līdztekus mūsdienu kultūras aktualitātēm tiek godātas senču tradīcijas un saglabāts kultūrvēsturiskais mantojums. 10 gadi varbūt tas nav daudz priekš sajietenama, bet šajos 10 gados šeit ir bijis kā bišu spietā, jo visi pasākumi, ko šeit organizē, viņi ir ļoti apmeklēti. Gan no blakus pagastiem, gan no pilsētām mums brauc viesi un notiek gan koncerti, gan izstādītes, dažāda veida pasākumi, arī amatieru teātru kolektīvu salidojums, ja, senioru deju kopu pasākumu sanākšana pavasarī. Antra stāsta, ka šo 10 gadu laikā nomainījušies vairāk sajietnam vadītāji. Viņa savu misiju uzsākusi salīdzinoši nesen, taču ieceresot daudz un to visu paveikt varēšot vien tādēļ, ka apkārt ir atsaucīgi un darboties griboši cilvēki. Man ir brīnišķīgi 4 kolektīvi. Man ir garīgo dziesmu ansamblis Sonāte, dzied ļoti skaistas dziesmas baznīcās, arī adventes laikā vai pie krucifiksiem maijā dziedājumos. Brīnišķīgs etnogrāfiskais ansamblis Beņislava, jā, viņiem paliks nākošajā gadā 35 gadi. Viņi ir vienkārši arī burvīgi, atsaucīgi, lustīgi. Man ir senioru deju kopa tonus. Neskatoties, kad varbūt ir mazliet sarucis šis te skaits šobrīd, bet viņas tik un tā aktīvi līdzdarbojās. Un, protams, nu kur bez maniem brīnišķīgajiem un atraktīvajiem amatieru teātrā dalībniekiem, kolektīva dalībniekiem zipšņi. Taču, kā uzsver Antra, līdz ar atsaucību no pašdarbniekiem ir svarīgi arī apkārt. Kārtējo cilvēku attieksmi. Es tiešām nevaru sūdzēties, publika ir atsaucīga. Un ar nepacietību gaida, kad nu varēs, teiksim, nāk klātienē uz kādu nākošo pasākumu. Tas ir brīnišķīga sadarbība ar pagasta pārvaldi, ir atbalsts, ir kādas lietas, es viena to nevaru noorganizēt, un tad viņi mums ir ļoti labi palīgi. Protams, arī ar pašvaldību sadarbojamies ir ļoti labā atsaucībā. Dzejas dienas, senioru pēcpusdienas, veiksmīgā sadarbība ar skolu un blakus esošo dienas centru Beņislava, balles, izstādes, dažādi pasākumi, tā ir tikai daļa no sajietnamā notiekošajām aktivitātēm, starp kurām īpaši izcelt gribētos pagasta vīriešu sarūpētos 8. Marta svētkus. Mūsu pagasta vīrieši ar saldumiem, ar ziediem mūs sveic, un mēs baudām koncertu, un viņš parasti arī ir ļoti, ļoti apmeklēts, un mēs jūtamies pacilātas, iepriecinātas un tādas īpašākas. Pilsētas sievietes varbūt to ikdienā biežāk sajūt, bet laukos mums tie svētki nav tik bieži, un tad šeit lauku sievietēm tas ir vienkārši burvīgs, brīnišķīgs pasākums tiešām. Tiesa šobrīd ierobežojumi diktē savus noteikumus, nevis ir ļauts, ko gribētos, taču spītējo tam, kultūras joma šeit netiek atstāta novārtā. Ja arī cilvēki nedrīkst nākt pulcēties kopā, ja, tad mēs mēģinām izveidojot video mazus sižetiņus, ja, pieklauvēties pie katra iedzīvotāja, protams, kuram ir pieejami sociālie tīkli, ja, ielūkoties šī izstādē vai koncertā vai tiešraidē, mēģināt atrast veidu tik un tā tai kultūrai ienākt katra cilvēka mājās, pieklauvēties pie viņa sirds. Sandra Zaņēlvis, Cāzars, RTV.